tās uztver, tad man jāsaka, ka tas ir samērā unikāla situācija Eiropā, ka šīs pamatvērtības ievērojamai daļai Latvijas sabiedrības nav pietiekoši skaidrs. Un man jāsaka, vienās teorētisks atzinums, neviena valsts nevar funkcionēt bez savām pamatvērtībām un bez savas valsts idejas. Jo, ja valsts kaut ko dara, tā nav konvulsīva raustīšanās, kur nav gribas moments. Gribas moments ir vienmēr saistīts ar vērtību momentu. Tas var būt gan apzināts, gan neapzināts. Parasti šis vērtību moments ir neapzināts, ja, piemēram, parlaments pieņem kādu likumu par kaut ko, tad argumenti, kādēļ tieši tā un nevis citādāk, tie ir balstīti tālākās atziņās un tālākās vai dziļākās atziņās un dziļākās pamatvērtības, kas parasti diskusijā neparādās. Tātad, jebkura cilvēka rīcība ir balstīta zināmās vērtībās un, protams, arī valsts rīcība ir balstīta zināmās vērtībās. Jautājums ir vienīgi tas, cik šīs vērtības ir redzamas un apzinātas. Mēs varam redzēt, ka ir valstis, kuras ir balstītas uz citām pamatvērtībām, pat ja tas konstitūcijā nav ierakstīts. Ja mēs apskatāmies, teiksim, Padomu Savienības konstitūciju, tad man jāsaka, tur izņemot 6. pantu, kas tika ieviests 77. gadā, tur nav nekas tik ārkārtīgi uzkrītošs, kas padarītu šo valsti atšķirīgu no citām, teiksim, no Rietumēropas valstīm. Taču tādēļ, ka šī valsts ir balstīta uz citām pamatvērtībām, šī konstitūcija ar samērā līdzīgu tekstu funkcionēja pilnīgi citādākā veidā, ar citādākiem rezultātiem. Un man jāsaka, attiecībā uz Padomu Savienību, komunistiskās partijas ideoloģija šai ziņā bija apzinātāka un precīzāka, un tā arī mēģināja patiešām definēt šīs pamatvērtības, uz ko balstās sociāliskā ja komunistiskā sabiedrība, un bija vesela ideoloģiski žurnāli un institūti, kas arī to pētīja. Es teiktu, tas apzināšanas līmenis bija augstāks. Demokrātiskās sabiedrībās tas parasti netiek darīts, jo par to pastāv konsensus lielā mērā, un tas ir tādā mazāk apzinātā līmenī. Tas ir viens. Otrs. Tātad, kā valsts funkcionē? Valsts balstās uz pamatvērtībām. Vienlaicīgi man jāsaka, ka šīm pamatvērtībām un pamatprincipiem ir jābūt arī pietiekoši plaši akceptētiem un dziļi iesakņotiem. Tikai tad var funkcionēt demokrātiska valsts pietiekoši labi, bez maz nekonsekvencēm, ar pārāvumiem un tā tālāk. Ja ir valsts sabiedrība balstās uz tām pašām pamatvērtībām un pamatprincipiem, tādā gadījumā tas ir ļoti būtisks priekšnoteikums sabiedrības, demokrātijas labai funkcionēšanai. Un šeit tad mēs nonākam pie Latvijas situācijas, ir tā, ka vēsturisku iemeslu dēļ Latvijas vai latviešu nācijas nacionālā un arī valstiskā apziņa gan intelektuālā līmenī, gan neapzinātā līmenī ir vājāka nekā daudzām citām valstīm. Ir vājāks nekā daudzām citām valstīm. Piemēram, man šķiet, ka tādas diskusijas vai tāda referenduma, kas bija pie mums par valsts pamatiem, tāda nebūtu iedomājama Dānijā vai Nīderlandē vai Šveicē vai kaut kur citur, ja viens vispār neiedomātos, ka varētu šādi jautājumu uzstādīt. Vienīgi Latvijā. Tas nozīmē, jautājumu var uzstādīt tad, ja šie principi nav pietiekoši droši, pietiekoši akceptēti. Un ar to, kā jau sākumā teicu, Latvijas valsts un latviešu nācija ir samērā vienreizēji Eiropā.
Kādēļ tas tā ir? Tur ir dažādi iemesli, jo katra vēsturiskā situācija, kā fotogrāfija, ja mēs fotografējam šodienas sabiedrību, tātad 30. aprīlī, tā satur sevi iepriekšējo dienu un gadu un gadsimtu vēsturi, šī fotogrāfija. Un mēs varam teikt, ka šis šodienas rezultāts ir lielā mērā latviešu un Latvijas vēstures rezultāts, un varbūt daži punkti, kas atšķir Latviju un latviešus no citām valstīm, ir tā, ka latviešiem sava valsts ir jauna. Es tagad varu 1 minūti atkāpīt. Ir nacionāla valsts Eiropā, ir, teiksim, samērā vēsturisks jauns veidojums, apmēram 18. 19. gadsimtā izveidojās, un izveidojās divos dažādos veidos. Vienas valstis vai vienas nācijas izveidojās tā, ka valsts bija jau pastāvējusi iepriekš kā feodāla monarhistiska valsts, piemēram, Francija, Anglija, Krievija, Zviedrija, Dānija. Tās eksistēja jau pirms nacionālas valsts izveidošanās, un sabiedrībai demokratizējoties šī absolūtā monarhija, kā sakot, transformējās demokrātiskā pilsoniskā sabiedrībā, un šī demokrātiskā pilsoniskā sabiedrība, šī nācija, politiskā nācija, bija saistīta ar zināmām vērtībām, kas ir primāri demokrātiskās vērtības, jo šī nācija izveidosies demokratizācijas rezultātā. Savukārt, Eiropas vidus un austrumu daļā nācija un valsts izveidojās citādā veidā. Izveidojās, teiksim, tātad vispirms bija etniskas vienības, kuras ieguva savu politisko pašatklību, un šīs politiskās pašatklības rezultātā izvirzīja prasību pēc savas nacionālas valsts. Un šie divi modeļi, tas ir politiskās nācijas modelis vēsturiskajās valstīs un kultūrnācijas modelis jaunajās valstīs. Un ar vārdu jauni, es domāju, nevis vakardienas, bet apmēram 19. gadsimtu, 20. gadsimtu. Tātad politiskās nācijas vecajās valstīs, kultūrnācijas jaunajās valstīs. Un šie dažādi apstākļi radīja arī citādāku priekšstatu, izveidošanās apstākļi par savu valsts un identifikāciju savu valsts. Politisko nāciju gadījumā valsts bija ietvars, kādā veidā nācija varēja demokrātiski sev pārvaldīt, tad demokrātijas ideja priekšplānā. Vienlaikus, tas man gan jāuzsver noteikti, vienlaikus, lai demokrātija varētu funkcionēt, ir nepieciešama kopēja komunikācijas infrastruktūra, kopēja valoda. Un mēs redzam, ka politisko nāciju izveidošanos, piemēram, Francijā, sevišķi Spānijā, arī Vācijā, tika unificēta un visiem iedzīvotājiem tika visi iedzīvotāji tika iekļauti kopējā valodā, kas radīja komunikācijas iespējas ar šiem cilvēkiem. Jo, piemēram, franču valoda, tā valoda saka, ir izveidojusies tikai 18. gadsimtā uz Parīzes dialekta bāzes, bet tur ļoti daudz dažādu dialektu. Tātad ir kopēja valoda un demokrātiskas vērtības. Savukārt, tās valstis vai tās nācijas, kas izveidojas kā kultūrnācijas, primāri tā ir Herdera ideja par kultūras pašvērtību, valodas un kultūras pašvērtību, un tā sekoja tikai prasības pēc valstiskumu. Un mēs varam ļoti labi redzēt to Latvijas vēsturē. Primāri, šo ideju par kultūrnāciju izvirzīja jaunatvieši. Jaunatvieši gribēja nacionālu emancipāciju, valoda, latviešu kultūra, kas varbūt, lai nav, ka, ja latvietis uzkāpa par sociālām kāpnēm augstāk, jāatsakās no savas valodas un kultūras. Savukārt, attiecībā uz valstiskumu, jaunatviešiem nebija īpaši priekšstati. Tie dzīvoja Krievijas impērijā, kā jebkurš cits Krievijas pilsonis. Un tikai vēlāk, 40 gadus vēlāk, apmēram 1900. gadu,
Pirmās valstiskuma idejas radās sociāldemokrātu aprindās 1900. gadā, Fricis Roziņš Āzes un citi Londonā, sociāldemokrātu pulciņā, vēlāk to jau attīstīt tālāk un 903. gadā laikrakstā Proletārietis noformulēja Miķelis Valters. Tātad valstiskuma ideja radās vēlāk nekā kultūrnācijas ideja. Un tas, protams, tas, ka valsts ir jauns un kultūrnācijas veidojums, tas rada, protams, citu attieksmi pret savu valsti. Primāri nācija, kultūra, valoda, kamēr Rietumē Eiropā, tur nācijai primāri ir demokrātiskā valsts iekārta un arī, protams, kopēja valoda. Bet šeit ir atšķirības starp vēsturiskie modeļi. Šeit ir atšķirības starp politiskās nācijas un kultūrnācijas attieksmi pret minoritātēm. Politiskā nācija ir iekļaujoša un visus vairāk vai mazāk brīvprātīgi vai nebrīvprātīgi piespiedu kārtā iekļauj savā nācijā. Visi ir franči, ārpus frančiem nav neviens. Ko mēs pazīstam būt elzasieši, basku un tam līdzīgi. Tā ir šo franču privātās īpatnības, man jāsaka franču valodā, arī vārds, juridiskajā kontekstā vārds mazākumtautības neeksistē. Un oficiālais nosaukums ir francūži ar valodas īpatnībām. Tātad, šeit mēs redzam šo iekļaujošo momentu politiskajā nācijā. Pie tam šis iekļaujošais moments darbojas pat ļoti stipri, jo Francijā nav neviens elzasietis, vai neviens basks, vai neviens katalonietis, kurš neprastu franču valodu. Nav, protams, arī savas skolas. Katalonieši, basku, flāmu un citas valodas, vai dialekti, afrikāņu dialekts. Tā ir mājas valoda. Un es teiktu, varbūt attālu varētu salīdzināt ar latgaliešu valodas situāciju. Latgaliešu valoda ir mājas valoda, kamēr šodien ļoti reti, droši vien tāds cilvēks atrastos latgalē, kurš neprasta latgaliešu valodu, bet ir vēl varbūt tāda. Bet, katrā ziņā politiskā nācija ir iekļaujoša un asimilējoša. Kultūrnācija nav tik iekļaujoša un nav tik asimilējoša, jo kultūrnācijas ideiskā bāze ir valodas un kultūras pašvērtība, kas atkal ideiskās saknes meklējamas Kērkera rakstos. Un līdz ar to kultūrnācija parasti atzīst blakus sev vēl citas mazākumtautības. Tas ir šie divi modeļi, un var, protams, teikt, ka tas ir tolerantāk, ka kultūrnācija ir tolerantāka kā politiskā nācija, tā varētu arī teikt. Bet, tas ir šis sākotnējais modelis. Vienlaicīgi man jāsaka, ka laika gaitā šie divi atšķirīgie modeļi saplūst, konvertējas un tuvinās viens otram. Un proti, kultūrnācija laika gaitā, apzinoties savas valsts nācijas statusu, kļūst iekļaujošāk un asimilējošāk, atverās mazākumtautību asimilācijai. Jo asimilācijai ir nepieciešami divi. Gan tas, kurš asimilējas, gan tie, kuri asimilē. Un līdzīgākā, bet, protams, nesaplūst ar politisko nāciju. Nepārveidojas ar politisko nāciju. Kādēļ šis process ir diezgan dabisks? Šis process ir dabisks, jo tādā veidā demokrātija prasa sabiedrības integrāciju pilsoņu līmenī. Un, ja ir dažādas valodas, dažādas kultūras, tad kopēja vienošanās par demokrātisku valsts politiku ir vienkārši grūtāka nekā politiskā nācijā, kur visi ir francūži, runā visi franču valodā, un šeit identifikācija ar šo valstu, kā nācijas veidojums, mūsu pašu veidojums ir lielāka. Jo, protams, mazākumtautībām identifikācija ar šo valsti ir
automātiski mazāk, jo valsts nācija tā, kas nosaka kultūras identitāti. Piemēram, Francijā visi dzīvo savā valstī. Napoleons teica uz jautājumu, kas ir francūzs, atbildējis, francūzs ir tas, kurš runā franciski un domā franciski. Tad visi. Tur šī identifikācija ar elzasiešiem, flāmiem, un tādēļ mēs viņus faktiski runājam par un identificējam kā elzasieši, tad viņi paši sev šo pašu nosaukumu de facto nelieto, varbūt apmēram tādā nozīmē, tādā vājā identifikācijas nozīmē, kaut gan tā ir atsevišķa valoda, kā mēs teikt, es esmu pārdaugalietis, tas neko milzīgi daudz man neizsaka, vai ne? Teiksim, šī identifikācija ir vārdi. Identifikācija, ja saka, es esmu latvietis, tā, protams, ir stipra identifikācija, vai stipra identifikācija, francūzs, bet es pārdaugalietis, un ja viens saka, es esmu elzasietis, tas jāpam tādā pašā līmenī, kaut gan mājās ir šī valoda tiek runāta. Blakus franču valodai. Tātad, un, protams, šis, es teiktu, struktūrālais vājums tajās valstīs, kas ir izveidojušās kā kultūrnācija valsts, tiek mēģināts kompensēt, mēģinot atvērt valsts nāciju iekļaušanai, integrācijai, asimilācijai. Jo, redziet, vienam elzasietim, vai, teiksim, tāpēc es lietošu oficiālo terminoloģiju, vienam francūzim ar valodas īpatnībām, viņš var teikt, es esmu savā valstī, Strasbūrā, savā valstī. Kamēr, piemēram, viens igaunis vai viens krievs Latvijā, viņš tādā veidā to nevar teikt. Viņš teica, es esmu savā valstī kā pilsonis, bet es neesmu savā valstī pēc nacionāla kultūrālās piederības, jo šī piederība ir atsevišķa un šī piederība ir citāda nekā valsts nacionāla kultūrālā identitāte, kuru nosaka valsts nācija latvieši. Tāpat ir vice versa, tas pats ir piemēram latvietis. Šodien šeit, Rīgā, viņš var teikt, es esmu savā valstī, A pēc pilsonības, B pēc nacionālās kultūrālās piederības. Bet ja viņš aizbrauc uz Angliju, tad viņš nevar teikt, es esmu savā valstī, pat ja viņš var būt Anglijas pilsonība, bet kā latvietis viņš joprojām nebūs savā valstī tādā nozīmē. Tad to šī identitāte, valstiskā un nacionāla kultūrālā identitāte šajā valstu grupā, ieskaitot Latviju, ir šķelta. Tātad, tas ir tas izveidestāvoklis. Tad, protams, un es domāju, ka visās valstīs, visās šajās vidus un austrumēropas valstīs, kas ir radušās kā kultūrnācijas, kā kultūrnācija valsts, ir pēc zināma laika radusies diskusija par to, vai tas vēl ir labi un pareizi šāda veida nacionālu kultūrālo sašķeltību veicināt vai ko. Jo Latvija 20. gados bija pat ļoti lepni, un tagad pat ļoti lepni uz to, ka mums lūk ir mazāk tautības skolas. Automātiski atbild nevis francūzi, bet tā ir segregācija. Kāpēc jūs dalāt cilvēkus pēc mājas valodas? Teiksim, tas, kas izliekās pozitīvi, citur tas, protams, ir cilvēkāk, ko franči nekā nedarīja. Tātad, un redzot to, ka šādas valstis ir struktūrāli vājākas ar šo sašķelto nacionālu kultūrālo identitāti, neraugoties uz kopējo pilsonību varbūt, ja? Tad ir divi elementi, kas vieno cilvēku ar vienu valsti. Pilsonība ir juridisks moments un nacionāla kultūrālā identitāte ir sociāls moments. Ja? Arī cilvēks, kurš nav Latvijas pilsonis, ja viņš ir Latvijas, viņš var teikt, šī ir mana valsts, kaut gan es neesmu pilsonis šajā valstī. Ne? Kamēr viens, teiksim, krievs, viņš nevar teikt kā krievs, tāpēc, ka šī ir mana valoda, krievu valoda, ka šī ir mana valsts, viņš ir savā valstī tādēļ, ka viņam ir pilsonība. Tikko viņam nav pilsonība, viņš jau nav savā valstī, viņš ir citā valstī. Tātad, redziet, šeit šie momenti ir atšķirīgi. Kas atstāja iespēju, protams, arī uz valsts stabilitāti, demokrātijas stabilitāti un uz demokrātijas labu funkcionēšanu. Tas nenozīmē, ka demokrātija nefunkcionē šajās kultūrnāciju valstīs, bet šī identifikācija ir vājāka. Varbūt nedaudz vājāka.
Latvijā to pretī ir daudz vājāk, jo tur nāk klāt vēl papildus apstākļi. To, ko es teicu par kultūrnāciju, attiecās, piemēram, uz Slovākiju, kur ir liela ungāru minoritāte, kur ir zināms problēmas, kas ir vāji Slovākijas valsts. Bet tādā ziņā tā tur ir. Kamēr Latvijā vēl ir tā papildus problēma, un es teicu, šī papildus problēma ir izšķirošā, ir lielāka nekā šī strukturālā problēma, kas saistīta ar nacionālu kultūrālo sašķeltību, ir tā, ka viena daļa no šīs valsts iedzīvotājiem šo valsti nav īsti iekšēji, var teikt tā romantiski sakot, savā sirdī akceptējuši. Tas ir saistīts ar komfortu un privilēģiju zudumu, jo ar, teiksim, tādām sociālu, psiholoģisku nostāju, ar zināmām individuālām sāpēm par to, ka atbraucot uz Latviju kā PSRS, teiksim, acīm redzamu no viņu viedokļa sastāvdaļa, viņi bija savā valstī, krieviski runājušiem. Pēkšņi šī valsts viņam kļuva sveša, jo tā ir latviska valsts. Savukārt latviešiem, kuri bija spiesti dzīvot svešā valstī, lielā mērā, teiksim, tādā krieviskā valstī, tā vairāk kā mazāk ir kļūsi tomēr latviskā, līdz ar to šī identifikācija pieaug. Un šis moments 20 gadus pēc tam arī, manuprāt, arī tādēļ, ka Latvijas politika šajā ziņā bija ļoti atturīga un ļoti atturīga, ir samērā ļāvusi radīt mītus jau otrajā paudzē par to, kas ir šī valsts, ka tā ir nebija okupēta, bet pirmā gadā radīta, un mēs visi kopā šie sabraucam un radīt. Tas, protams, tā nav pareizi nec juridiski, nec vēsturiski, nec politiski, bet cilvēki arī var dzīvot ilgu laiku mītos. Un šis mīts attālina šo cilvēku daļu no Latvijas. Un man šķiet, ka būtu varbūt laiks tuvāk, teiksim, ja tu dzīvo mītā visu laiku, un tu pasaka kaut ko, un neviens tev nesaka, klausies, tas taču ir muļķības, ir nepareizi. Ja tev neviens to nesaka, tad pats uz to nonākt pašam uz to nonākt ir, protams, grūtāk. Un es teiktu, ka mēs esam ļāvuši šiem cilvēkiem dzīvot šādā ilūzijā, kas perpetuējās arī jaunākā paudzē. Tas, teiksim, savukārt atkal rada zināmu atsvešinātību latviešu nācijai pret savu valsti. Tā kā šeit ir šī, tātad kumulējās divas problēmas. Viena parastā, es teiktu, Vidus un Austrumēropas kultūrnācijas problēma, kura ir nedaudz problemātiskā kā politiskās nācijas problēma, kā politiskās nācijas situācija, plus vēl šis specifiskais postkoloniālisma sindroms, kas mums, teiksim, es domāju, ka latvieši to visi zina, bet nav, teiksim, pietiekoši politisku spēku un griba to visu skaidri pateikt un nolikt priekšā, jo, es domāju, ja ir 1, 2, 3 gadus tas viss ir skaidri, jo pie tā jau vēlāk arī pierodot, un mēs redzam arī koloniālās un postkoloniālās situācijās, kā šie mīti, ja valsts mēģina aktīvi kaut ko to darīt, tie arī mainās. Piemēram, diezgan radikāli ir mainījušies Dienvidāfrikas balto iedzīvotāju mīti, kas uzskatīja to par savu valsti. Un viņi, protams, atmodās vienā dienā, hei, tā nemaz nav mūsu valsts, lūk, šeit šie kalpi un mums strādnieki, saka, tā ir viņa valsts, kuri runā mums nesaprotamā valodā, dažādos bantu valodās, un mēs ar savu angļu valodu varam šeit tikai individuāli, bet demokrātijā te vajag visiem runāt, vai ne? Un šī akceptance ir notikusi varbūt 10 gados vai kā, bet tikai tāpēc, jo nedomāju, kā Dienvidāfrikas valsts, kā sakot, dzīvoja dzīvosamīgie. Protams, prezidents 2 reizes dienā atgādināja, bija aparteids slikts, jūs mūs te apspiedāt, tagad jums ir integrēti šajā jaunajā valstiskā veidojumā. Tas, protams, attiecās arī uz citām līdzīgām situācijām. Tā kā tas ir, tātad, es runāju
par to, kādēļ, tas ir varbūt nav vienīgais iemesls, bet katrā ziņā svarīgi iemesli, kādēļ latviešu identifikācija ar savu valsti ir mazāk, un varbūt vēl vienu iemeslu svarīgi es tomēr minēšu. Mūsu nacionālā atmiņa neietver valsti. Ja mēs palasām Mērnieku laikus, un tur ir, teiksim, latviešu lielākais romāns, Siklu lapas pusē, garākais. Mēs nevaram zināt, kurā valstī tas viss notiek. Tur valsts nav piemēram, valsts ir kaut kur pavisam tālu, teiksim, tas nav moments, par ko cilvēki kādreiz vispār iedomājās. Savukārt, pilnīgi pretējā nostāja bija vācbaltiešiem. Vācbaltiešu ģimeņu vēsturi ir vienlaicīgi valsts vēsturi, Livonijas valsts vēsturi un pēc Livonijas valsts, kur Hercogs un tam līdzīgi, un vēsturi. Tātad tas ir, kas sakot, ļoti neliela grupa ar ļoti izteiktu valstisku apziņu, atbildīgu par šo valsti. Kamēr latviešiem šī nacionālās, es teiktu, pirms demokrātiskās elites trūkums, kura neradīja šo priekšstatu par valsti kā tādu, tas ir būtībā dišciltības trūkums, vai ne? Tas, es teiktu, arī viens būtisks elements, kā valstiskā uztvere. Mums nav, teiksim, kultūras atmiņā ielikt. Un faktiski arī pirmajā neatkarības periodā, 18. gadā, tur bija cilvēki ar ļoti mazu valstisku pieredzi, ar ļoti mazu valstisku, teiksim, tādu individuālu vēsturi, kuri uzreiz nostājās pie valsts stūres, kas bija ļoti demokrātiski. Vienlaikus, man jāsaka, šie cilvēki parasti pirmajā paudzē bija iznākuši no zemnieku kārtas. Un arī tur šie bija pirmie, kas sāka domāt par valsts. Kamēr, piemēram, ja mēs apskatāmies eliti, kas veido, teiksim, vai kas pārvalda Francijas vai Vācijas vai Krievijas valsts, tur bieži ir cilvēks jau paudzēm ir, teiksim, ierēģiņa akadēmija. Un tam līdzīgi, kas, protams, visu šo valstiskumu arī vēsturiskā atmiņā. Es teiktu, ka tas varētu būt trešais vēsturnieks Gustavs Strenge šo problēmu nostauc par latviešu bezkaralības problēmu. Latvieši ir vēsturiski bezkaralīga nācija. Kas no vienas puses ir ļoti demokrātiski, no otras puses šī valstiskā apziņa mazāk. Un līdz ar to arī valsts autoritāte, varētu teikt, ir mazāk, jo lielā mērā vecajās valstīs autoritāte balstās uz to, ka valsts ir stipra un vēsturiska. Un nav tā, ka cilvēks, teiksim, individs sāk apstrīdēt, klausies šito likumu, vajadzētu pieņemt pilnīgi citādāk. Un tie galīgie jāpampiņi, kas tur parlamentā sēž. Šāda veida autoritātes trūkums nav citās valstīs. Pie mums tas ir, jo mēs tos jāpampiņus arī personīgi pazīstam daļai, ne? Un mēs zinām, kā viņi ir. Tā kā es teiktu, šās ir, ja mēs runājam par to, kas ir iemesls šādā valstiskuma apziņas vājumam, ka ir dažādi iemesli kumulatīvi, jā. Tā. Bet mums jādzīvo ar to mantojumu, kas mums arī ir. Jau mans laikam jau teica, kādi māli ir, ar tādiem jāmīc. Un šeit es nonākšu, tagad tūlīt arī beigšu, mēs varam padiskutēt jautājums par paplašinātu Satversmes preambulu. Satversmes preambula ir īpašs teksts konstitūcijā, kas savā stila ziņā un valodas ziņā un jēgas ziņā atšķirās no pārējās konstitūcijas sadaļas. Pārējā konstitūcija vairāk līdzīga likumām, kas noregulē atsevišķi jautājumus. Kamēr preambulā ir pieņemts uzrādīt valsts pamatus, lai katram būtu, teiksim, tāds spogulī priekšā, kas ir šīs valsts pamati. Francijas konstitūcijā ir 1789. Gada revolūcija un cilvēkais ir deklarācija Amerikās un tā tālāk. Tātad šis konstitūcijas teksts, kas ir integrāls konstitūcijas teksts, tam ir cita funkcija.
Es apskatījos tādu Oksfordas universitātes pētījumu par 50 demokrātisku valstu konstitūciju preambulām. Un tur mēs varam konstatēt, ka 37 valstīs ir vairāk vai mazāk izvērstas preambulas ar šādu nozīmi. 5 valstīs nav formāli preambulas, bet attiecīgais teksts ir formulēts pantos. Tā kā būtībā var teikt, ir preambula. Un tikai 8 valstīs, tajā skaitā arī Latvijā, pēc viņu uzskata, kas nav īsti korekts, preambulas nav. Nav korekts, tāpēc, ka Latvijā ir ļoti īsa preambula, bet viņi uzskata, ka Latvijas Satversmes preambula nav, jo tā nav juridiski un politiski nozīme piešķirta. Tātad, un kāds ir šo preambulu status? Manuprāt, mēs varam izdalīt 9 atsevišķus punktus, es pavisam īsi viņus vienkārši nosaukšu, tad varam runāt, kas ir, bet nevis visi punkti ir visās preambulās, teiksim. Tas nav tā, ka tas ir atkal kumulatīvs, dažās ir tie punkti, citās ir citi punkti, bet vispār, kas ir uzņemti kādas valsts preambulā, ir 9 punkti. Tātad vispirms, pirmais ir suverēns. Vienmēr sākās, kas ir suverēns. Un tā ir attiecīgā valsts tauta. Latvijā konstitucionālā tiesība jēdziens valsts tauta, kas jānavīgas iedziens, ir apzīmēts ar nosaukumu Latvijas tauta Satversmes 2. pantā. Tātad tur ir runa par valsts tautu, no kuras izrieta suverēnā valsts vāra. Tātad bieži ir minēta nācija. Nācija kā valsts politiskais pamats. Valsts tauta ir valsts juridiskais pamats. Valsts nācija ir valsts politiskais pamats. Es izskaidrošu par šo atšķirību. Valsts tauta ir, teiksim, būtībā vairāk vai mazāk pilsoņu kopums, bet arī cits ar juridisku aktu izveidots cilvēku kopums, kurš, teiksim, ir zināmā dienā izveidots ar zināmām noteiktām tiesībām un pienākumiem. Un, vai kāds varbūt var iedomāties, kad izveidoja Latvijas tautu? Latvijas tauta tika izveidota 1920. gada 27. maijā deklarācijā par Latvijas valsti, kas bija Latvijas 2. pagaidas Satversmes sastāvdaļa. Un tur ir runa par Latvijas tautu. Pirmo reizi, bet Latvija jau 2 gadus pastāvēja. Tātad šis juridiskais kopums tikai viens vēlāk. Šis juridiskais kopums arī beidz eksistēt tajā brīdī, kad beidz eksistēt valsts. Tādu teorētisku gadījumu, kāda valsts, teiksim, ja Latvijas valsts beigs eksistēt tajā dienā, beigs eksistēt Latvijas tauta. Nācija lielā mērā sakrīt ar valsts tautu, un mēs te laikam visi esam gan nācijas, gan valsts tautas locekļi. Bet nācija ir neatkarīga no valsts. Nācija pastāv pirms valsts un droši vien arī pēc valsts. Nācija ir reāls politisks veidojums, kas politiski uztur šo varu. Tā ir nācija, kas izveidoja šo valsti, šo Latvijas valsti, jo nācija gribēja mums šādu valstisku ietvaru. Tātad ir minēts parasti gan valsts tauta, gan nācija, valsts nācija. Tad ir trešais punkts, kas atrodams šādās preambulās, tas ir tātad vēstures stāstījumi, kas raksturo konkrētās valsts vai nācijas vēstures mēslupumus. Valsts tauta teorētiski var iztikt bez vēstures. Teiksim, es teicu, 27. maijā 20. gadā nebija Latvijas valsts tauta. 28. jau pēkšņi bija. Tikko 27. pa vidu tika pieņemta šī deklarācija par Latvijas valsts. Nācija nevar iztikt bez vēstures. Nācija ir cilvēku kopums, kurš balstās priekšstatā un arī reālijās par to, ka šis kopums attīstās laika gaitā, vēsturē caurējot. Ja? Teicīt, tu nevari tagad pirmdienu radīt latviešu nāciju. Latviešu nācija ir radusies gada desmitos, pirms kāpēc gada simtos saplūstot šīm 4 pirmā tieši grupām.
Nācija ir tas, ko likumdevējs nevar radīt. Nācija ir pastāvīga, un nācija ir, teiksim, politiska vienība, kura veido savu valstsgrību. Nācijai jābūt valstsgrībai, mēs, latviešu nācija, izveidosim sevi nacionālu valsti. Šāda valstsgrība var nerasties, vai ne? Ir arī nācijas, kurām ir zināms valstiskums, bet kuras nemaz negrib. Man tagad nenāk prātā, bet jūs varat iedomāties kādu, ko nav šī valstsgrība, bet latviešiem tā bija. Tātad parasti ir šie vēstures mezglu punkti, un šie mezglu punkti bieži tādi cīņa pret ienaidniekiem, cīņa par neatkarību, okupāciju, kolonizāciju, netaisnīgs režīms un tā tālāk. Piemēram, Dienvidāfrikas konstitūcijas preambula nosoda aparteīdu. Tas ir ierakstīts konstitucionālā tekstā, aparteids ir kaut kas slikts. Ungārijas konstitūcijas preambula nosoda sociālisko režīmu. Tas ir kaut kas slikts. Tā ir mūsu likumdevēja attieksme pret to, ka tas ir slikts. Tātad netaisnīgi režīmi iepriekšēji. Tad ir 4. punkts, ir nacionālā identitāte, un tas bieži ir, teiksim, vai nu minēts vienkārši vārds. Valsts uzdevums ir rūpēties par nācijas nacionālo identitāti, jeb arī atsevišķi elementi, kā par valodu, kultūru un tā tālāk. Tātad nacionālā identitāte, tas ir viens no nacionālas valsts diviem galvenajiem uzdevumiem. Ja? Tad var minēt sabiedrības uz valsts iekārtu, darbības virsprincipi, tātad kā valsts ir demokrātiski, tiesiskas, atbildīgi un tā tālāk. Tad Eiropas valstīs bieži tā saucamās Eiropas klauzulas, kur ir teiktas, vai ne mēs esam Eiropas Savienības dalība valsts, ja nenorādot uz Eiropas Savienību teikts, mūsu tauta, teiksim, latvieši varētu teikt, kā latviešu tauta pieder pie Eiropas kultūras loka un ietver sevi Eiropas kultūras mantojumu, apmēram kaut kas tāds. Tas var būt, tas var arī nebūt, kā kurā valstī tas ir. Es domāju, ka Latvijā varētu diskutēt, vai tas būtu jēdzīgi. Un, protams, tādēļ, ka Latvija tiek raustīta uz divām pusēm. Kā tas Krievija, kā Krievijas telpas sastāvdaļa, kultūra vēsturiskās un politiskās telpas, un vai gan ir Eiropa. Un tādā veidā mēs varbūt varētu lokalizēt, ka mēs neatrodamies uz tilta vai zem tilta, bet gan, ja mēs to varam vienoties, tad mēs atrodamies tomēr Eiropas telpā, nevis Krievijas telpā. Tā būtu Latvijas intelektuālā lokalizācija, tā nosaukt. Bet, tas ir tāds vienkārši iedomā tālāk, jau tas atrast uz preambulu. Tad ir daži citi punkti. Interesanti ir arī, kā dažās konstitūcijās ir piesaukts Dievs. Bet uzmanieties, ka Dievs ir piesaukts sekulārā kontekstā. Tas nav teokratisks valsts. Piemēram, jaunākā Rietumēropas konstitūcija, tā ir Šveices 2000. Gada konstitūcija, sākas ar šādiem vārdiem. Dieva vārdā mēs, Šveices tauta un tā tālāk. Tam ir zināma filozofiska un politiska jēga, pazemība un starp citu, bija pirms kāda pusgada, es redzēju diskusijas internetā, ka kāds bija ierosinājis mainīt himnu, jo tur arī mums ir himnā vismaz Dievs, nevis satversmē, bet himnā ir Dievs, bet viņš nemaz nav ticīgs. Tāpēc, protams, nav īsti pareizi, jo tos nav Dievs, teiksim, konkrētās konfesijas izpratnē. Un tad ir vēl daži citi elementi. Tātad, te mēs redzam, ko dažādu valstu konstitūcijas ieraksta savās preambulās. Un es noslēgšu tagad ar to, kāda ir šīs konstitūcijas preambulas funkcija. Kā ir teiks, no 50 valstīm, 37 ir faktiski 42 ir šāda veida konstitūcijas preambulas. Un kādēļ lielākā daļa valstis tās arī, lieto un formulē. Es teiktu, ir 6 funkcijas šai konstitūcijas preambulā. Un pirmā un galvenā funkcija ir individa integrācijas funkcija. Tas nozīmē, ka tas ir dots teksts, ar ko individam vajadzētu, vai viņš var identificēties. Šī ir mana valsts, tā ir tāda un tāda. Tā ir tāda un tāda. Un tas, tāpēc es saku, konstitūcijas preambulas ir nevis juristu valodā, bet normāli cilvēku valodā, lai katrs to var saprast.
Tātad šī ir pirmais, lai to redzētu, kas ir šī valsts. Un tur parādās, ko es teicu pašā sākumā, ka katra lēmuma pamatā ir zināmas pamatvērtības un pamatprincipi, kuri parasti teksta līmenī netiek apzināti ar piesaukt, kas arī nav vajadzīgs, teiksim, katru reizi, bet šeit, ja mums vajag gribēt zināt, kādā valstī mēs dzīvojam, tad mēs varam apskatīties šo dokumentu, konstitūcijas preambulu, kurā ir augsts autoritatīvs un leģitimējošs, kurai ir autoritatīvs un leģitimējošs raksturs. Protams, šeit kolēģi var uzrakstīt, kas ir šī Latvijas valsts, un Jūris var uzrakstīt, un Viktors, un es arī, un visi var uzrakstīt, un mēs paši varam katru savu preambulu uzrakstīt, bet mēs rakstītu priekšam savu darbu, ka mums pat diezgan līdzīgi būtu aprakstīts vienā lapas pusē, kas ir Latvijas valsts, varētu būt pat diezgan līdzīgi. Bet šim tekstam, ko mēs uzrakstītu, nav šāda autoritāte. Šeit nav likumdevēja, konstitucionāla likumdevēja autoritāte klāt. Un tas ir privāts uzmetums par to, kā mēs domājam, kas ir šī valsts. Un tādēļ faktiski arī tas ir galvenā funkcija šai preambulai. Otrs ir pedagoģiskā funkcija. Pedagoģiskā funkcija uz leju un uz stāniem. Es paskaidrošu, ko tas nozīmē. Uz leju. Tas nozīmē jaunais cilvēks, kurš piedzimst šajā valstī, viņš ir jāieaudzina šajā valstī. Jo 1 gadu vecs bērns, kas tagad ir piedzimst, viņš nezina neko par šo valsti. Bet ja viņam ir 10 gadi, viņam jau būtu jāsāk jaust kaut kas. Un šādā veidā tu kā sakot, pieradini, ne šādā veidā, teiksim, šeit koncentrētā teksta veidā ir viens teksts. Un to skolā, protams, tur, kā sakot, viļā un stāsta un mēģina un droši vien arī mājās vai kā. Šis teksts, kā sakot, ieaudzina vai palīdz, teiksim tā ieaudzina, kad daudz teikt, palīdz ieaudzināt jauno cilvēku savā valstī, lai viņš var teikt, šī ir mana valsts, es identificējos ar to, kas tur ir rakstīts. Tad šī ir viena pedagoģiskā funkcija. A ir pedagoģiskā funkcija, numur B ir 2. Un tā ir uz sāniem. Tie, kas ienāk šajā valstī, kas iegūst Latvijas pilsonību vai jebkādu abstraktas valsts pilsonību, tiem arī jānoliek priekšā viens augsts autoritīvs dokuments un saka, klausies, jūs ienākat šajā valstī ar šādā pamatvērtībām. Šī tā valsts, jūs to akceptējat, tad jūs esat, kā sakot, laipni lūgti, jūs to nevarat akceptēt, un tad nē. Tātad pedagoģiskās funkcija pret jauno paudzi, pedagoģiskā funkcija attiecībā uz jaunpilsoniem. Tas ir. Tātad trešā funkcija, konstitūcijas preambula, var būt zināmas vadlīnijas politikai. Teiksim, kādā virzienā politika būtu jāveido. Tas, protams, ir ļoti, ļoti abstrakts, ļoti plašs, un būtībā visas demokrātiskās valdības ar visām demokrātiskām politikām var tādā veidā netiek ierobežot, bet varbūt, kad ir daži atsevišķi punkti, kas varbūt tomēr varētu būt izslēgti. Tā vadlīnijas politikai. Tad ir juristiem svarīga funkcija, ir interpretācijas funkcija. Tātad, ņemot, lasot preambulu, mēs varam labāk izprast, kas ir pārējā konstitūcijā. Un man jāsaka, ka preambulas tehniku ļoti plaši lieto Eiropas Savienība un Eiropas Savienības regulas. Ja kāds varbūt nodarbojās ir tā, ka tur ir uz 5 lapspusēm preambula, tad sako 3 panti. Bet, lai tiesa varētu uz 3 pantus pareizi interpretēt, tev ir, kā sakot, jāiedziļinās šajā preambulā, lai izdarīt attiecībos pareizos secinājumus. Un tādā veidā likumdevējs jau zināmā veidā kā sakot, ievada tiesu varu un valsts pārvaldu noteiktā gultnē. Ja tāda preambula nav, tad tiesnesis ir samērā brīvs interpretēt. Ja šāda preambula ir, tad gadījumā šo preambulu veido konstitūcionāls likumdevējs ar augstāku leģitimitāti, kā tiesa. Tas, kā sakot,
var teikt tā, ka preambula paildzina likumdevēja varu pēc tam, kā likums ir nodots tautas un tiesas rīcībā. Tātad šī funkcija, tad var būt attiecīgi materiālā regulējuma funkcija, varbūt daži jautājumi, kas ir valsts fundamentāli pamatlēmumi, un ceremoniālā funkcija, kas nav pārāk būtiski, bet tas, piemēram, preambulas teksti vai no preambulas izņemtie principi, vai kā bieži tiek izmantot valsts svētkos un skolā zvērēs skolnieku zvērēs nododot, piemēram, mums tāds skolnieku zvērēs nav, bet citās valstīs ir tās, kur zvēra tekstu, kas ņemts no konstitūcijas preambulas. Teiksim, šāda veida ceremoniāla funkcija. Tātad es teicu, ir 6 funkcijas. Pilsoniskā integrācijas funkcija, 2. pedagoģiskā funkcija, 3. vadlīnijas politikā, 4. tiesību interpretācijas funkcija, 6. konstitūcijas interpretācijas funkcija, 5. materiālā regulējuma funkcija un 6. ceremoniāla funkcija. Un viss šīs funkcijas, kas šeit ir arī uzskaitīti, ja? Šeit mums satversmē ir tukša vieta. Tas nozīmē, ka mūsu satversme neizmanto šīs funkcijas, kuru jēga ir stiprināt šo valsti, ja konkrētāk stiprināt cilvēku piesaisti savai valstī. Un ņemot vērā, ko es sākumā teicu, ka šī piesaiste mūsu valstī ir ekstrēmi zema, tad šeit varētu būt tāds zināms, neliels pienesums vai grūdienis, teiksim, šāda veida piesaistes stiprināšanai. Protams, tas nemainīsies uzreiz, bet es teiktu, to lietojot. Praktisks labums noteikti būs, jo, ja nav būt nekā praktisks labums, tad kāpēc tas valsts vispār šādu veidu preambulas lieto, lai stiprinātu savu konstitūciju, kas ir un savu pilsoņu aizdu valstī. Tā ir tā jēga, tas arī visos komentāros. Un mums šī funkcija netiek izpildīta, un tādēļ man vienkārši priekšlikums padomāt par to, vai arī Latvija varētu, kas sakot, mēģināt zināmā laika posmā, formulēt tās vērtības, lai mēģināt atspoguļot to valsti, kāda viņi ir, vai, teiksim, tā, kāda viņi bija, teiksim, arī zinām vēstures elementi, kādā to viņi ir, bet arī kāda mēs vēlamies. Tātad tas būtu, teiksim, tāds man, kas sakot, tāds pazemīgs priekšlikums. Kā to varētu darīt, varbūt, kā to varētu darīt? Es domāju, ka tas jāpieņem, protams, ar 2/3 balsu vairākumu Saeimā, un tas nozīmē, ka politiskām partijām ir jābūt pozitīvi noskaņotām šajā virzienā. Es domāju, ka tas arī varētu tieši priekšvēlēšana kampaņā būt tāds labs projekts, kas parāda, ka neraugoties uz priekšvēlēšanu un, teiksim, ienaidniecībām, partijas tomēr ir spējīgas vienoties par kaut ko konstruktīvu un jēdzīgu. Jo vēl viens, varbūt, labums ir tas, sliktāk no tādas preambulas nekādā ziņā nevar būt. Tas var būt tikai labāk, ka tāda ir. Paldies par uzmanību, kolēģi. Jā, vispirms, David kungs, liels paldies par šo jūsu 2 dienu viešošanos. Es nezinu, varbūt jums vēl kāds referāts būs, bet... Beidzamāk, es tevi varu vidos, jā. Jā, bet nekas, jo komentāros jau vakar, gan Facebookā, gan Twitterī virmoja domas, kad vakardienas konferences Saeimā, kur šīs jūsu domas arī izskanēja, dos daudz vairāk mūsu šodienas nacionālu problēmu risināšanā, kā pūliņu visus aizvītos 22 gadus. Un jāsaka, ka man personīgi arī ļoti daudz tādas problēmas, kur man likās, ka nav risinājumu, man jo saprotams, noskatoties vakardien šo konferenci un šodien tāpat. Bet es gribēju atzīmēt vēl vienu lietu, kas ir palikusi ārpus uzmanības. Izskanēja daudz, ka uz mītiem nevar veidot stabilu sabiedrību. Un viens tāds mīts, kurš mīta kategorijā faktiski ir, ka mēs aizmirstam, ka šie 900 000, kā daļa sabiedrības sauc oficiāli laikam būtu civili okupanti, ja, kas tika ievesti padomju okupācijas laikā,
tika atstāti šeit, pārkāpjot 2 reizi rupji Ženēvas šo starptautisko konvenciju. Nedrīkstēja ievest, un pēc tam bija obligāti jāizved. Vai tas ir labi un pareizi, ka šodien šī problēma vispār tiek noklusēta? Nē, tas nav, teiksim tā, man jāsaka, ka 90. gados Latvijai bija visas tiesības, bet tā nebija reālas iespējas šos okupantus izvest. Un proti, tur arī zināmas juridiskas problēmas varētu būt bijušas, jo masveida izraidīšana arī ir saskaņā ar vairākām cilvēkas konvencijām nav pieļaujama. Bet vēl būtiskāk būtu tas, ka, ja mēs iedomājamies tagad praktiski, kā tas notiktu, kad šāda veida masveida izraidīšana, kas sakot, es domāju, ka Latvija būtu pilnīgi izolēta, un es teiktu, ka tas nebūtu bijis iespējams. Es teiktu, es pabeigšu to. Bet nav pareizi teikt, ka noklusēt to un tas, ka Latvija humanitāru iemeslu dēļ atteicās no savām tiesībām, kuras tā, man jāsaka, politiski nevarēja iztenot. Tam vajadzēja radīt šajos cilvēkos, es teiktu, respektu un pateicības sajūtu. Un tas nav. Tas savukārt rada latviešos netaisnības sajūtu. Un šie momenti ir netaisnības sajūta no vienas puses un nerespekts no otras puses. Tas, es teiktu, tas psiholoģiskais, tiksim tāds, kamols, kas rada arī šīs politiskās problēmas. Es teiktu, jo šis ļoti būtisks jautājums. Man šķiet, ka pareizs risinājums būtu tas, ka Latvijas valstī vajadzēja pateikt, ka šī ir humanitārs risinājums, un šis humanitārs risinājums ir ļoti augsts līmenis, ļoti augsta līmeņa ārzemnieku statusa piešķiršana šiem cilvēkiem, bijušās tiesības pilsoņiem. Man jāsaka arī, ka paraugs, jo man bija daļai, kur jābūt tāds paraugs, ka šā likumdošanā ir vācu bezdzimtenes ārzemnieku likums 51. gada 25. aprīļa likums, kas Edsvīber Heimatlode Ausländer bezdzimtenes ārzemnieku likums, kas bija piemērots speciāli baltiešu bēgļiem. Jo baltiešu bēgļi Vācija neizraidīja, Vācija pieņēma, ka baltiešu bēgļi 45. gadā paliks Vācijā ilgstoši un piešķīra augstu statusu, kas būtībā vienkāršāk izsakot uzturēšanas atļaujas, bet individuāls atļaujas un sociālās un ekonomiskās tiesības, bet ne politiskās tiesības. Jā, tieši tā. Tā, es runāju. Un es domāju, jo man ir svarīgi pateikt. Un šī realitāte nav neviens īsti neuzdrošinās tā pateikt. Ja neuzdrošinās tā pateikt, tad arī neviens nesāk domāt. Un, piemēram, Dienvidāfrikā, kas ir salīdzinoši, tur arī, teiksim, savu veidā koloniāls moments. Tur neviens, kā sakot, tur viņiem katru dienu ir šis jautājums bijis jāatzīst, es domāju, tagad jau arī ir izdzirdēts. Un šie cilvēki paši tu atbrīvo savu dvēseli, savu sirdi ar to, ka tu saki, jā, es un vai mani vecāki šeit bija atnākuši kā kolonizatori. Un, tagad es te palieku, un es akceptēju jūsu valsti un valodu un kultūru, un paldies, ka jūs man atļaujiet šeit palikt. Tas ir tas, un tas ir tā nostāja, kas ir, piemēram, lēnām vai ātrākā veidā arī Baltijos Dienvidāfrikā, jo tas ir pagātnes pārvarēšanas jautājums. Pareizā veidā.